Ieva Ozoliņa. Oh my god. Sveiki. Šis joku raidījums, mēs tā darām. Viņi šitādi izdomāja, nu kā es viņam aizliekšu. Mums nav tāds kill your darlings, mēs vienkārši katra ideja... Velk, pavelk. Jā. Es filmu noskatījos un es skatījos, nu, zini, tie ratie gadījumi, kad tu sēdi nevis šitā, kā es tagad sēdi, bet kad tu sēdi šitā, uz tās maliņas un skaties, kas nu būs. Un patika man. Jā, bet nekāds joku gabals jau nav tā filma. un es atzīšos, ka nu, uzreiz tā piekrist es nevaru. Un ir, tas bija diskutablis. Jā, jo tas sākums, nu bija... Es biju tu izmisumam. Es nevarēju saprast, vai tagad varu smieties vai ne. Bet nu, lai mums būtu skaidrs, tā, pa ko ir stāsts. Stāsts ir par Raiti. Un viņa māti. Jā, stāsts ir par jaunu matemātiķi un viņa sarežģītajām attiecībām ar savu mammu. Jā. Jā. Viņš grib atrast draudzeni, bet viņš nevar, tāpēc, ka viņa mamma sēž ļoti, ļoti dziļi viņa galvā. Un faktiski viņš ir tā kā iemīlējies mātē. Ja viņš dzirdētu šos teikumus no manas, viņš būtu ļoti dusmīgs, bet tā ir. Jo viņš grib no viņas to uzmanību un atzinību. Viņš to nevar dabūt. Un līdz ar to viņš baidās no viņas. Un viņš līdz ar to baidās no visām sievietēm. Traki. Es Raidu nedaudz pazinu un bija pat tā, ka viņš sāka braukt pie mums, jūs aicināja ciemos vai nē, nu, tāda gara situācija, šausmīgi ilgi jāstāst. Bet viņš pie mums brauca diezgan regulāri, reizi mēnesī ņēma līdzi veļu, ko viņš mazgāja pie mums. Un katru reizi bija ļoti, ļoti interesanti, jo... Tu dzīvo veļus mazgāt vai? Nē, es tikai... Tā nebija, okay. Tā nav. Un katru reizi, kad viņš atbrauca, bija tā, kamēr veļas mašīna griezās, viņš vienmēr atved vienu veidu šokolādi, celos gabaliņos, un mēs visa ģimene risinājām matemātikas uzdevumus. Matemātika kaut kas tāds ārkārtīgi tāds tāls, nemācēju matemātiku. Mm-hmm. Es pat vienkāršāko, es nezinu, man liekas, sastāvklās vienādu, nu, tas nevarētu, mm-hmm. tas, man liekas, tā uzreiz. Es zinu šito, man bērni iet skolā, jā. Man prasa tēti, es saku, jā, vai ne? Pati! Bet, nu, nu jā. Dzīvē nebūs tā. Mēs esam vispār pirmie, kas tā palaiž pirmizrāda kino, un arī šort, ka tā, lai nebūtu jāvelkās tumsā augstumā uz kino. Nu tā. Jā, bet nu, tad nu, tu mēģini panākt, lai nevelkās uz kino? Nē, to arī vajag darīt. Gan. Kas nevar aiziet, apstās šortkatā. Nē, nu jāatzīst, ka tā filma ir tāda, ko var aiziet uz kino, tāda nostīties, pēc tam šortkatā apstīties vēlreiz, kas jā. Bija un kā tur tas jā, īsti bija. Jā. Nākamā filma jā. Būs, sauksies Mana māte valsts, un tā jau ieplānos mums ir, un mēs taisīsim par tādu vienu meiteni, kas meklē savu māsu, bet tiešām tas nav joks, tā ir. Mana māte valsts? Mana māte valsts, tas būs par cilvēks pret sistēmu. Un tas būs stāsts par vienu meiteni, kas ir, viņa ir kādreiz sen apakaļ bijis bērnamā ar savu māsu, un viņas ir adaptētas uz divām pusēm, uz divām ģimenēm dažādām. Jā. Bet viņa izaugus lielu, viņa grib to māsu atrast, bet viņa nevar, jo viņām abām ir mainīts identitātes. Viņi meklē šausmīgi. Un viņi tā dzīvo Anglijā, viņi brauks pie manis, dzīvos divas nedēļas un mēs filmēsim. Kur tu viņus atrodi? Es nezinu. Nē, viņi man paši lec virsū. Es nezinu, tev ir kāda problēma. Es nezinu, nē. Nu, reka, no, laikam, nē. Nu, jā. Es tā neatceros pēdējo vīrieti, kas brauc pie manis veļu mazgāt. Nemaz. Nē, nu, droši vien, ka ir bijis. Tā, nē, nu man ir tā, ka es vienmēr iekāpu vilcienā, es vienmēr visiem pļāpāju un kaut kā tā. Jā. Jo man jau vajag arī. Man jau vajag. Piem zināju, ka viņš iepazīstās internetā ar meitenēm. Un jā. Viņš reizēm arī tiekās kafejnīcās. Bet es jūtu, ka te nav attīstība, jo viņiem tiem, kas šosim ilgi patīk pļāpāt tajā Facebookā un jā. Nedarīt to darbību. Un es jums saku, paklau, nu tā ir tad... čaļu problēma liela. Jā. Un es saku, nu tad nākamnedēļ uztaisam. Un viņš mēģina un tur neiet, jo tās meitenes nu, negrib viņas īpaši tur eksponēties, vai ne? Es varu saprast. Jā. Nu, un tad es atkal atceros, es strādāju stūrmājā vienlaika, pa gidu arī zvejot stāstu aizgāju. Un tur bija tāda meitene, kas plēst tās biļetītes, un viņa raudāja ļoti bieži. Anna tāda, nu es saku, Anna, kas tev ir? Es ar viņu arī runāju. Anna, kas tev ir? Un viņa par sevi trešajā personā tā runāja. Dažreiz cilvēki iemīlās nepareizajos vīriešos, un tad tas sagādā sirds sāpes. Un es zvanu Annai, es saku, klausies. Nu ir tāda lieta, man tāds puisis, viņa arī zināja, ka meklē draugu. Tam man tāds puisis, viņš grib iepazīties ar meiteni. Un es zinu, ka tu arī grib iepazīties. Varbūt aiziet uz kafejnīcu, un mēs uzfilmēsim. Ko filmēsim? Nē, bet... Ko filmējam? Jā. Kas tālāk?
Nu, jā. Jā. Man būtu bet... jautājums. Nē, ir puisis, ir meitene aizējumi, jūs parunājat, mēs papilnēsim. Nē, bet es arī zināju, ka... Nē, filmēm to sārunu. Nē, filmēm to sārunu. Un tas viss bija tā ļoti, nu, tas nebija nekas melots, vai ne? Tu tā. Nē, nē. Un dokumentālā kīno tas šārums ir tas, ka tu vari pieskarties realitātei, dzīvē mums līdzās. Jā, un tie jā. Nav aktieri, un to nevar nospēlēt, jā, un tā jā. Ir reāli. Un man, protams, likās šausmīgi tā spēcīgi, ka tā ir tā zinātnieku vide. Nu, ka tas ir kaut kas tāds, kur es neesmu, ka tā matemātika un viss. Bet kad arī viņi nolaižās līdz tam līmenim, kad plēšās pa maisiņiem un vāciņiem strīdās. Un... Jā, bet es jums varu drustiņu paspēlēt skaistākā. Man sākumā no skaistākajām vietām, kad matemātiķi, kuri tagad runā par matemātiku, nesaprot nevienu vārdu, tajā brīdī, kad viņi domā, ko ballītē vajag nopirkt kādu tortu, fantu vai multivitamīnu sulu. Jēzus, cik tas ir rēcīgi. Paldies par šo stāstu. Paldies, ka atnāci. Jā, paldies. Jo, zoliņ, dāmas un kungi.